Labdien, cienījamie deputāti, tātad mēs sākam šodien 2020. Gada 8. jūlija Kuknes novada domes sēdi. Tātad no 15 domē ievēlētiem deputātiem tātad ir 14, jā. Nav Jānis Miezītis, droši ar lauksiemies, ja strādā droši vien, jā. Nav. Un tātad mums darba kārtība šodien ir 13 punkti, jā. Un tad ar jautājumu par darba kārtību. Nā, tad mēs varam balsot, jums apstiprinām darba kārtību. Balsot būtuši par. Paldies, pret atturās nav. Tā, pirmais jautājums mums tagad ir tātad tieši ir pa pasākumu noskrien ziemu Koknesē. Būs īsa prezentācija un video. Lūdzu. Tā. Es jau cerēju uz neoficiālo daļu, bet no labi. Viss ir oficiāli mums. Lūdzu. Sveiki visiem, mani sauc Roberts Tereis, esmu galvenais noskaņu ziemu organizators. Ar daļu jau no jums tikāmies pirms tam, kad prezentēju savu ideju par to, ka kopā esmu uzrīkot šeit šo lielisko pasākumu. To mēs arī veiksmīgi izdarījām, 8. martā finišēja. Šis pasākums 4 dienas pirms vai 5 dienas pirms tā trakā C19. Esmu laikam dzimis Laimes Krekliņā, man šis sezonā veiksmīgi visa beidzās neskarota. Jā, tā, pirmām kārtām pirms es veicu mazu atskatu jums, kā mums gāja. Gribēju pateikt jums visiem paldies un pasniegt domē 3818 paldies. Tik dalībnieki piedalījās visas sezonas laikā. Katram dalībniekam, kurš bija piedalījies vismaz trijos posmos, pienācās šāda suvenīra medaļa, kura tika pasniegta pēdējā posmā šeit Koknesē, un to pasniedz četrkārtējais pasaules čempions Kaspars Stupelis. Dagni, paldies par uzticēšanos. Jā, paldies. Un tagad īsts ieskats, kā mums gāja. Tātad par manu vēsturi, tagad jau es varu ierakstīt arī šī gada vēsturi. Vidēji šā gada katrā posmā bija 765 dalībnieki. Atgādināšu, ka mērķi es sev biju uzlikt 700, tātad savu mērķi es izpildīju, visu esmu darījis pareizi. Šādi bija mums reklāmas materiāli, kuri tika izvietoti dažādos sociālos tīklos, Facebookā arī maksas reklāmas, kā arī man bija sadarbība ar Radio Tev reklāmu, kura 7 dienas pirms posma tika translēta Radio Tev ar uzaicinājumu ierasties uz katru atsevišķo posmu. Diemžēl man tas Koknesis radio posmu viņa džingu neatsūtīja, tāpēc ieliku Siena, citu. Sniegs un augstums. Mēs no tās nebēgam. Mēs to noskrienam. Noskrienciem kopā ar mums arī šogad. Izvēlies tarp sporta vai tautas distancēm. Nevēlies skriet, dodies pārgājienā. Es neskrienu, es eju. Nāc un piedalies. Noskrienciem 15. decembrī. Ledus vai sniegs, noskriedziem būs prieks. Jā, tāds džingls skanēja vairākas dienas nedēļā par Radio Tev, kas ir reģionālais radio, un tikai, nu, protams, priekoļu vietā skanēja Koknese un konkrētais datums 8. marts. Īsumā par to, noskriedziem Koknese 8. martā, noslēguma posmā finišēja 449 dalībnieki, kas bija izvēlējušies skriet 9 km. Nu, īstenībā precīzi bija 10,4. Sporta distancē bija 21 km 182 un pārgāja nojošanas dalībnieki bija 184, kopā 816. Tātad šis posms bija visvairāk apmeklētākais posms starp visiem maniem rīkotiem šī gada posmiem. Šajā gadā iesāk jauna tradīcija, bija izveidojis foto stūrīti ar konkrēto, pieņemsim, fotorāmi, un uz katru posmu mainījās apakšā sauklis,
Bet šajā gadījumā, pieņemsim, koknes posmā, sauklis bija, jautājums nav par to, kurš man atļaus, jautājums ir par to, kurš man apturēs. Līdz ar to cilvēki pirms posma, pēc posma gāja fotografēties, lika savos sociālos tīklos, un tādā veidā arī pazibēja vārds koknese, daudz ietekoja šo vārdu koknese, kā arī tajā fotorāmītī stūrītī ir atrasts. Īsumā pāris bildes no pasākuma. Kā jau jūs redzējāt, pasākums notikās 8. Martā, un tad bijām sarūpējuši dāmām pārsteigumu, tad divi skaisti kungi katrai dāmai finišā pasniedza dzeltenu tulti, kura bija katra iesaiņota caurspīdīgā papīrītī, tad pats moko. Kreisajā pusē varat redzēt speciāli gatavotās koknesas posma ātrāko dalībnieku medaļu dizainu. Viņas bija gatavotas no mākslīgā akmens. Un šeit var redzēt, ka katram, kā jūs teicu, katram, kurš bija piedalījies vismaz trijos posmos, tika piemiņas medaļa, kura tika pasniegta šajā posmā, pasniedza Kaspars Tufels, un arī katrs fotografējās, un mēs bijām izvēlējušies fotografēties pie koknesas, banera atkal līdz ar to sociālos tīklos informācija iekšā un visu laiku šis vārds koknesi gāja tautās. Jā, nu par posmu izmaksām vidējās posma izmaksas viena ir aptuveni 10 tūkstoši eiro, no kurām pašvaldības līdzfinansējums bija 3 tūkstoši. Šajā gadījumā tā nauda netika pārskaitīta uz manu biedrības vai uz organizātoru kontu, bet šī nauda tiešām no pašvaldības tika novirzīta konkrētam pakalpojumu sniedzējumu. Šajā gadījumā tie bija divi rēķini. Viens rēķins bija laika kontrole, 1760 eiro, tad par katru dalībnieku man tad sacensību tiesnešiem jāmaksāja 2 eiro, tie, kas uzņem šo laika kontroli, kā arī apbalvojumu izmaksas, gan posma, gan arī dalībniekiem, kuriem tā suvenīra medaļas tika pasniegts, tāda tika novirzīta 1240 eiro. Īsumā par statistiku gribēju pateikt, ka manu mājas lapu no novembra līdz marta beigām apskatīja 13500 cilvēki. Daudz vai maz, mana katru gadu šis skaitlis aug. Ja mēs skatāmies, cik reizes viņi skatījušies, tad 135 tūkstoši lapas ir apskatīts, tad cilvēki ir staigājuši, skatījušies informāciju, kur kas notiksies, tad arī varat redzēt par mēnešiem, tad cilvēks atkārtoti iespējams apskatījās par koknes, iespējams par limbažiem, iespējams par salacgrīvu. Tad šī ir statistika, kas attiecas tieši uz jūsu posmu, man bija atsevišķi posms, atsevišķa lapa, mājas lapā, kur ir ierakstīts, kur, ko darīt koknesē, kur palikt pa nakti, ko aiziet padarīt, kur paēst. Tad šo lapas pusi tieši, kas ir paredzēta koknesē, apskatīja 4400 reizes. Nu jā, un te ir tas īsais rezumē par to, kā tad mums te viss izskatījās.
Nu jā, tāds īstais, gandrīz 2 minūšu garais video par to, kā mums gāja visas dienas garumā. Man liekas, gāja ļoti labi. Nu jā, tas jau ir mans plāns nākošam gadam, bet kamēr tas tur stāv, gribēju pateikt, ka tiešām Koknesē bija viegli organizēt, tāpēc, ka bija superīga komanda, Arti, tev liels paldies par trases izveidu, nomarķiešanu. Superīgu darbu veica pašvaldības policija, bez viņiem nu nekādīgi, viņi bija vienkārši super, nezinu, šeit nav, bet paldies viņiem. Tad Koknes sporta centrs Dāvi, paldies, super. Tavs meitenes tur visu iztīrīja, satīrīja, vienkārši bija ģeniāli. Ko es vēl aizmirsu, droši vien, ka turismu informācijas centrs, paldies, jā. Bija superīgi, tevā visu informāciju vispār bija ļoti viegli, un es labprāt šeit atgrieztos, un tikai ņemat mani lūdzu pretī kaut kad, jā. Un ja es runāju par savu ideju, tad šis ir nākošā gada plāns, lai mums vajag atgriezties Koknesē nākošā gada, es nezinu, tas jājautā jums, bet es zinu, ko es gribētu noskriezt Koknesi tumsā. Tas ir man ir viens posms, vakara posms, kad cilvēks startē, tad, kad saulīti norietējis. Es biju paliku divas upes restorāna viesnīcā iepriekšējā vakarā, un tad tā pils izgaismota vienkārši izskatījās tik superīgi, kad es tā teicu, šeit ir jānoskrien, un es domāju, ka ja jūs atbalstītu un gribētu, vai mēs šeit atgriežamies, tad es labprāt šeit atgrieztos. Paldies jums liels par sadarbību un atbalstu. Tas ir jūs otrs gadā. 22. gadā, jā. Nav jautājumi, bet tā. Nu, tas saka, nē, kāpēc ne 21. Nu, ir, kur jau ir. 21. jo esošais Olainē rīkoja 2 gadus apakaļ, un Olainē arī ļoti patika, un viņi jau rezervēja šo datumu uz tums. Man ir 2 brīvi datumi palikuši, vai nākošu, ka taisīt noslēgumu posmu Koknesē, tas nebūtu pareizi, mēs jau šeit bijām. Jā, līdz ar to, tad es domāju, ka labāk jāievēl kalpa un jāuztais tāds superīgs pasākums. Es piedāvātu to vidējo posmu rezervēt 22. Gadam, skatīsimies, kā būs. Ja jūs piekrīstu, es labprāt viņu rezervētu, jo šeit tas būtu vienkārši, un ja vēl uzsniktu sniegs, tad no man tā liekas, ka vienkārši būtu super. Ja nevien kādreiz būs, bet 22. Gadu droši vien ir 22. Gadā droši vien ir būs. Nē, apsoli, es saprotu, ka viss tas mainās, bet... Mēs katrā ziņā to varam ņemt vērā, protams, mēs nevaram jau tad jau vēlēšanas rajonu, kā tur būs vēl, nezinām, bet par to 22. Gadu domāju, ka tas būtu ļoti skaisti, vai tiešām sniegā un izgaismotā parkā un pilsdriplās, tas būtu riktīgi labi pasākums. Tādēļ man, ja jūs būtu par, tad es atgādinātu par sevi nākošu gadu gada nogalē, un tad skatītos, jo nākošu gadu vasarā sāku rīkot jau aiznāko, nu, nākošo posmu. Jā? Paldies, jums liels! Paldies! Paldies! Šim jautājumam mums nebija nekā labojošā dēļ. Mēs noklausījāmies informāciju. Paldies! Paldies! Uz redzēšanos! Paldies! Paldies! Tā, tad otrais jautājums mums ir par darba tiesisko attiecību izbeigšanu ar Ilmāru Gaišu Koknesas vidusskolas direktoru Māra Reinbergu. Nē, nu jā, nu, tā tas diemžēl ir. Nu, paldies Māri, mēs droši vien vēl Mārim pateiksim paldies citā situācijā nopietnākā un visu paldies par šiem 42 gadiem. Armijā bija vēl 2 gadus uz tevi. Es Līvi atnācu augustā un es atnācu oktobrī pēc tam, kad es biju tā saucamības borus. Ar vecākā lietnāta pakāpju. Nu labi, Mārķi, mēs tagad pavisam, nu, pavisam Es saku, tur vietos, jā. Es saku, paldies. Paldies par to. Paldies, un mēs noteikti vēl augustā tā beigās uztaisīsim lielo paldies, jā? Es ļoti pārdomu, Māri. Varbūt, Māri, tiešām kaut ko vēl gribi
pateikt? Nē, nē. Vai tad, kad būs lielais paldies, tad tu teiksi, jā? Nezinu. Nezinu, labi. Tā. Jā, jautājumus debatāt šeit, laikam, tā kā. Nu, varbūt kāds vēlas kaut kā jautāt. Nā, un debatēt tur neviens nevēlas, jā, un tad aņemšā daļa mums tā, ka ir ar 2020. Gada 20. augusta izbeigta darba attiecības Rilmā Gaiškokas vidusskolas direktora Mārta Embergs saskaņā ar darba likumu, jā, 14. Pantu, jā, tāds tāds vienošanos un stāsta praktika līdzi, jā. Tad mēs varam balsot, jā, labi, tad balsot. Šis ir par? Mārts Nemārs nepiedalās balsojumu. Jānis Liepiņš atturās un pārējie ir tā. Tālāk, trešais ir, ka Ilmāra Gaiša Kopnes vidusskolas direktora. Tā, jūs lēmā, tad mums bija tik izveidota komisija. Pretendentu vērtēšanas, un tad atcīm vērtot, ka skolu arī vārta komisijas priekšsādātāju, vadītāju Ilmāram Klaužam. Lūdzu, Ilmāra. Tātad, tika izveidota komisija, izsadzēt konkurs, kurā nolikumā izmērēt, izveidota komisija, un tika saņemti trīs ieteikumi. Komisija sanāca divas reizes, pirmajā reizē, ka izskatītu kandidātu atbalstību nolikumā, un tika nolēmts, ka viņš trīs kandidātu atbilst nolikumā, un teiktu viņam un, Jā, labi, paldies Ilmār, tad būtu aicināsim jums priekšā, kur tur apsēsties un tad. Tā, apsēsties. Tā, nu jā, tad lūdzu deputāti. Komisija savu izvēli izdarīs, tad varbūt deputāti arī, jā. Vai Rīnas varbūt kaut ko pats sākumā izvēlēt, vai? Es gribu teikt, laikam, lielu paldies, ka jūs komisija tā lēma un izvēlējās mani, un es ceru attaisnošu jūsu uzticību, un droši vien, ka saglabāšu skolas labās esošās tradīcijas un veidosim jaunas tradīcijas, strādājot ar skolotājiem un vecākiem, sadarbojoties, protams, ar bērniem, lai vidusskola pastāv ilgi un dikti, lai skolēniem tiek piedāvātas dažādas padziļinātās izglītības programmas, lai bērni būtu konkurētspējīgi, tātad arī augstskolās, tātad, lai šeit būtu kvalitatīva izglītība. Jā, paldies. Man būtu deputāti. Nav nekādi deputāti arī viens nevēlas. Mēs viņi esam pazīst, jā. Nu, labi, tad jā, esam tik tālu, tad. Tad aicinu, tad tālāk iet uz balsojumu, tātad mums lēmums skan tātad 2020. Gada 21. augustu par Ilmā Gaiškokas vidusskolas direktora apstiprināt Inesi Saulī. Tad aicinu deputāts balsot, kurš par. Jāskat, jā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ilgi neredzinu. Paskatīt, man. Desmit ar vienpacīt, jā? Labi. Kurš ir tad pret? Pret ir tātad Ziedonis Vilde un Jānis Liepiņš un atturās. Atturās Rikards Krauklis un... Un Jānis, kur bija? Jānis Liepiņš atturās.
pretī. Nē, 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 pretījā, pretījā, jā, pretījā. Un atpadās ir tāds daudz. Tā, nu, tad mums sanāk. Jā, jā. Tad mums apsveicinies. Jautājumu skatījām Finanses attīstības komitejas sēdē, tātad mums ziņoja speciālistē, jā, un tātad jautājumus mēs pārunājām, tā vai deputāti ir vēl kas jautājums. Nā, debatēt arī neviens nevēlās, tad kolēdā? Vienu jautājumu skatījums tajā iepriekšējā Finanses komisijā par tām vidusskolas durvīm. Evakuācijas. Kaut kā es vienmēr, cik paskatījies, viņas tikai viena vai divas laikā ciet, pirms Covid, protams, ne? Tu saprati, ka kaut kā tiks tā kā domās par tām drošības durvīm. Jā, jā, jā. Mēs kādreiz runājām, bet to es nebiju dzirdējis, kaut kas ir. Tāpat kā video novērošana ir procesā. Arī internetā, jā, internetā, kur bija tad... Draudzīgā turi. Tas tā kā ir procesa. Tas ir priekšs, tas ir vienkārši jau izpildot tās prasības, kas bija no nokudzesēm, jā. Atmetas par tehnisko risinājumu un satrasinājumu. Tā, labi, vēl jautājumi. Ja vairāk jautājumi nav, tad mēs varam arī šo informāciju pieņemt šo balstību. Paldies, bet atkurāsim. Paldies! Tālāk piektais jautājums mums meliorācijas sistēmā, tad jautājumu arī mums izskatījām Finanses attīstības komitejas sēdē, tātad mums informēja gan spildirektors, gan darba pārvalde. Viņš pārvalde ir tagad, ja kādam ir vēl kaut kas jautājums, tad informācija arī, teiksim, ir rakstiski, un mums bija aizsūtīta tā vai, ja kaut kādā arī kļūt un iepazīmes. Tā, jā. Lai jautājumu deputātiem, kas man būtu? Mēs tikko izbalsam arī ar Benītu, es iepriekš runāju par tām akām, kas tad es ceku. Tur bardaks tā padās ir kā bija no pavasara, tur paiet garā nevar, tā visi ielas mir. Tātad, laikam nebija īsti sapratuši, par kuru vietu es runāju. Jā, tur visi prāti lielo grādu skatīties, ka tu nevar. Jā, bet es teicu, ka tas ir zinu ielas galā, ja tas nav lielais grāvis. Tāpēc mēs pacēlām tās akas, tās visas akas ir pilnīgi pilnas. Kāds jau ir liepsūtumē? Tieši vienu, es nezinu, kas tur smīgi vienkārši. Nu labi, tātad pašalīgs policija jāsaka. Kādā ziņā iesaistīties, garā tā paiet. Tad no kaut kuriems viņi nāk? Nu, no desceknes nāk, citi nav, kas nāk. Tātad viņiem jāskatās. Labi, tas ir skatās. Tu zini, tas jau bija stāsta iepriekšējās. Kuriem tu tecēji, kas tu tecēji jāpjāks? Tā, vēl jautājumi? Vai jautājumi nav, deputēt arī, ja neviens nevēlās, tad mēs šo informāciju balsam ir pieņemt zināšanu. Lūdzu, kurš ir tad? Paldies, bet atturās nav. Paldies! Tālāk, sestais, ko mēs patricēm pēc pašvaldības aģentūras finansiālo darbību 2020. Gada 1.4. jautājumi. Mēs arī skatījām pirmās attīstības komitejas sēdē. Dāvs mums jūs informējām un stāstīja. Kuriem vēl jautājumi, kas nebija sēdē, kas tur tajā nav. Tad debatēt arī viens nevēlās, tad lemjošā daļa, mēs vienkārši šeit mācīt ieņemzināšanā, ja? Balsam, kurš tad. Paldies!
teicu, ka tev tur nav pamatojums. Septītais par sociālā budžeta izlietojumu 2020. Gada pirmajā pusgadā jautājumas skatījām sociālajā komitejā. Ja? Sociālais dienas informēja, tātad, jā, nu, paklausījums ir jūs redzēt, tāpēc šeit mums ir nelieli mīnusi saistībā ar šo Covidu pabalstiem, jā, bet, nu, kopumā skatīsimies situācijas priekšu, par šiem ir būs, tad būs tik grozīgi, bet grozīsim tam šeit mēģinās. Tā, vai jautājumi būtu tātiem vārdiem? Nav jautājumi, debatē arī neviens nevēlas, tad pieņemt šo informāciju zināšanai. Balsojumu balstu priekšu par. Paldies, bet tur esmu. Paldies. Tālāk 8.1 ir par saistošiem noteikumiem. Tātad arī jautājums ir izskatījām finanses attīstības komitejas sēdē. Nu, tā, līdzīgi, ka jūs mums informēja, nu, varbūt tas ir kādam vēl jautājums, kāds tad būtu, nu, debatēt arī, ka es nevēlas, tad mēs varam šo saistošos noteikumus arī. Laņojušā daļa mums pirmais, otrais, trešais, ceturtais un piektais punkts. Jā, labi, tad balsēm mums kurši par. Paldies, bet tad tur es nav. Paldies. Tālāk 8.2 par aizņēmumu valsts kasē investīciju projektam tagad iedīt savu segumu atjaunošanai kopras novadā. Arī jautājums, kā tiem finams attīstības komitejas sēdē, tad šeit redzēt skaitas ciferus un mūsu līdzfinansējumu, tā vai deputātiem ir jautājums. Dārts vai dārēt ir žodas? Neviens atpagājums. Tā, deputēt arī neviens nevēlas, ja? Tad mēs svaram arī balsot. Un domjošā daļa mums ir pirmais, otrais, trešais, ceturtais un piektais. Balsot mums, kurš ir kārt. Paldies, deputātās. Jā, Jānis Lietuņš atturās pārējiet, tā paldies. Tā, tālāk, 8.3. Arī tad projekts, arī ar aizņēmu valsts kasē, man vēršu kūpnes ir uz skolē, tātad arī jautājums, ka tiem finanses attīstības komitejas sēdē, tātad ir tad ir jautājumi. Nā, ir tad arī neviens nevēlas. Lemjošā daļa minūtes, pirmais, otrais, trešais, ceturtais, piektais un sešais punkts, tāds ir balsos lūdzu par šī. Ivets Partiņi. Jā, paldies. Ajāvies Tomas nepiedalās balsojumā, un kas bija atturās, jā, sniegums atturās, un pret. Paldies. Tālāk 8.4. Kopus novada domes ģimenes atbalsta centra zaļūdzību nolikuma apstiprināšana. Jautājums skatījām sociālo jautājumu komitejā tam. Un, tā, tad jā, šeit ir nolikums, jā. Un tātad, vai ir jautājumi deputātiem? Nav jautājumi deputēt arī neviens nav. Mēs lemjošā daļa, mēs pirmais, otrais, trešais, pēc un balsta komitešu kārt. Paldies, bet tā tur es nav. Paldies. Es nepiedalos balsot. Tālāk 8.5 ir par saistošajiem noteikumiem, par kārtību, kā par izmantojumu kopus no domas ar esošie publiskie ūdeņi un to piekrastes zonu apstiprināšanu. Jautājums arī skatījām finanses attīstības komitejas sēdē. Viņi arī jūs nosūtīt, jūs redzēt viņus. Vai deputātiem ir vēl kāds jautājums? No, deputēt arī neviens nevēlās. Mēs varam. Lemjošā daļa mums ir pirmais, otrais, trešais, ceturtais un piektais. Mums taisina balsot. Jā, ja? Tieši par. Paldies, bet vēl kāds atturās. Ko četurās mēs? Deputēts atturās. Un pret nav, jā? Ja? Paldies.
tālāk ir 9.1, nekustamo īpašumu jautājumu, tā un 9.1.1, tā jautājums, skatiet, pirmās attīstības komitejas sēdē, šos jautājumus, jā, tātad 9.1.1 un 9.1.1, tam jau šā daļa 2.1, 2.2 un 3 vai jautājumu deputātiem, no jautājumu, mēs varam balsot, deputāti nevēlas, mēs varam balsot apstākļot, ka šī tāda, paldies, bet atpēc nav, jā, paldies. 9.1.2 par adreses maini, tad lemjam šā daļa 2.1 un 3, to ir jautājumu deputātiem. Nav, tad mēs vadījām balsot, ka šī tāda. Paldies, bet atpēc nav, paldies. 9.1.3 par nekustamā īpašuma nosaukuma piešķiršana, tad lemjam šā daļa 2.1 un 3. Tā ir jautājumu deputāti. Nā, mēs varam balsot. Balsot. Paldies. Bet atkurās nav. Paldies. Tālāk 9.1.4. Zemes ierīcības projekta apstiprināšana. Lemjošā daļa 2.1.2.2.2.2.2.4.3. Tā ir jautājumu deputāti. Nav jautājumu. Mēs varam balsot. Paldies. Bet atkurās nav. Paldies. Tālāk 9.1.5. Nekustamā īpašuma nosaukuma maiņu. Lemjošā daļa mums ir 2.1 un 3. Var jautājumu deputātiem? Nav jautājumu. Daicinu balsot, būs tuši par. Paldies, bet atkurās nav. Paldies. Tā, ja, tas jautājumu, nekustamā jautājumu visi ir apstiprināti, jā? Nē, es pārdu, nā, nevēl 9.6. Jā, pašķīnu. Tātad 9.1.6, tu nekustamā īpašuma nosaukuma piešķiršana, tātad tu lemjošā daļa, tad 2.1 un 3. Vai deputātiem jautājumi? Jautājumi nav, veicinu balsot būtu pašu par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 9.2, par finansālu atbalstu biedrīgai priekšrakotas mantojums fotolūmu izdošanu. Tātad skatījām finansu attīstības komitejas sēdē, lemjošā daļa ir piešķirt atbalstīt un Un mums bija vienoties par šo prezentācijas eksemplāru skaitu nolīgu. Jā, cik biedrība mums piešķīt Bibliotikā skolā. Tūs par vienas mums, jā? Jautājumu vēl deputāti, jā? Jā, tad varētu balsot, jā, būs balsot, jā, šitā. Paldies. Kur šī pārsa saita? Jānis Ertapien 10. Atpuši pret. Nā, atturās. Nepietulās balsojumā. Tātad ne nepietulās balsojumā. Pārējie visi ir pārējie. Jā, paldies. Tā, tālāk 9.3. Tad es laikam došu Māriņu, jā? Lūdzu, cietu. Mikrofonu. Es tepat uz vietas, jā. Jā. Tātad ir saņemta Māriņa viena tiesnīgums par atvaļinājumu un lēmuma projekts ir piešķirt profesas novada domas priekšsēdētājiem. Dainim Vingrim igadēju atvainājumu 4 kalendāru nedēļas no šā gada 20. jūlija līdz 16. augustam ieskaitot. Tas ir par šādu lēmumu projektu lūdzu balsojumu. Visi, jā? Nē. Jā. Man laikam tad ir par trešo punktu, jā? Un trešais punkts par... Jā, otrs un trešais, tad es vēl par otru trešo punktu, jā. Jūs redzat, jā? Nepārlasējuši par to. Tad jautājumu nav, bet nevalstējas arī aicinu balsot, atbalstam otrām tiešo skantu lūdzu. Kurš tad ir tā? Paldies, bet atturās mācis nepēdot uz balsot. Ne? Paldies. Tālāk desmitais ir saistošiem noteikumiem. Tā, tad sporta centra, tad sniegto publisko maksas pakalpojumu centrā, tad jautājums arī skatījumu finansu attīstības komitejas sēdē. Tātad Dāvis Kalniņš mums informēja, ko gribēja piebilst. Jā, sēdēs. Jā. Mēs izrunājām uz to, ka centra direktoru šos aizstošos noteikumus ievērot ar 2020. gada 1. oktobri. Tāpēc, ka būs tikai septembra. 20. gada 1. oktobri. Jā. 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 J
paldies. Vai vēl jautājumu deputātiem? Komitejas sēdē tad tika nolēmts papildināt šos punktus. Jā, 3 plus kārti, 9.16 un 9.17, jā, kur ir šīs aplājums, kā ģimenē, kā ir šīs 3 plus kārti. Jā. Šeit bija, jā, 9.16 redzat šeit, bet 1 vai 2 bērnus 14 eiro, bet ir būs 3, 4 vai 5 vai vairāk, vien tāpār 14 eiro. Tā, ap, tad mēs arī, ir vēl jautājumu, no, tad mēs varam atbalstīt šo, ja? Balstīt, kurš ir pat. Paldies, kurš ir pret? Izaikas. Jā, ir četrās. Paldies, paldies. Tā. Tālāk 11. Nekustamā īpašumā dzīvokļiem atveras astūveņi, tad pārdošana atklātā mums skaidrsu, bet jautājumu arī skatījām finanses attīstības komitejas sēdējā. Langējušā daļa 1, 2, 3, 4 un 5 punkts, lai deputātiem ir vēl jautājumi. Nā, tad mēs varam balsot atbalstīt, ne? Balsot mums, kurš ir pat. Paldies, pret atturās. Nā, jā. Paldies. Tālāko sociālo jautājumu veselības aprūpes pastāvības komitejas sēdē tad pieņem lēmumu 12.1 par īres tiesībām sociālā dzīvoklī, tātad personai, jā. Redzat, tātad piešķirt, jā. Komiteja izrunāja atbalstīja tā, lai par citiem deputātiem jautājumiem. Jā, deputētiem viens nevēlas, tad mēs varam, remjošā daļa mums viens punkts un viens viens, jā. Tad varam balstu klausēm, un tā mēs kaši pret, paldies, bet atturās tam, paldies. Tālāk 12.2. Arī tātad brīvas līguma pagodināšana, tā redzat personu. Tā, ir jautājumi deputātiem. Nav, varam atbalstīt balsojumu, kurš ir pat. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 13. Ir jautājums. Nu jā, šis jautājums netika skatīts no sēdē, bet nu, tas ir jautājums tātad. Viņas saulība, tātad uzbrukums izskolas direktori, tātad jūs vakansē saistīt ar izglītības lietas speciālisti, un tātad mums jau tuvojas jaunais mācību gads, un mums ir steidzīgi jāsludina, tātad konkurs tā, šeit ir, jā, tātad. Jā, tātad mums ir, jā, pretendenta komisija, tātad, kur vēlās pietiekties, ko var izdarīt, jā. Cik mums vajag? 5 cilvēki, tāds, jā. Divi, vai tas ir, jā? Lodkīnu apjautājums nākošā gadā būs reikti. Būs reikti vienākums un skrīnis darbā nākošā būs jādrīgi. Varbūt tā vai jau jūlī kāda no pašvaldībām, kurām ir izgrīdības darba speciāls, vai esmu, vai darbības? Es uzdevu jautājumu, bieži tā kā pretas tevi. Es uzdevu, ka viņiem pašreik nav cilvēki, pēc tāpat jāmatvēr cilvēks ar tiem resursiem, kas tur ir. Nu, neatkarīgi, nu, jā, vai nu viņi sludinās par konkursu un visu cik tas sauksies, vai mēs pašpildīt izskatīsim no konkursu, un tad šis cilvēks jau iekļausies tajā jaunā novada, kas pārā, vienkārši sakot, un tā domi, kā, jo dotā brīdī atiem resursiem, kas ir izglītības pārvaldē, viņi nevar arī vēl, nu, labi, iespējams, mēs tur kaut kā ciešāk vairāk sadarbosimies, bet tiem cilvēkiem, kas ir, viņi nevar izdarīt tās lietas, kas ir izglītības speciālistam jāizdara, ņemot vairāk mūsu plašo skolu tīklu un bērnu darbs un visas tās lietas, kas mums ir. Mums ir ļoti sliktu pieredzi, starp citu, tad, kad izveidojās novads, jā, kotnes novads, tad arī mums bija līgums ar viņiem. Un faktiski mēs bijām atstāti pilnīgi pabērnu lomā. Viņi pateica, mums nav laika, mums jāapkalpa aizkraut. Nekādā gadījumā es neapkalpa. Nu jā, tas varbūt tās bija, tajā laikā bija tas no viņa puses, varbūt emocionāls lēmums, jā, bet noteikti jau, bet katrā ziņā to tā brīdī viņi ar šiem resursiem nepakalpa. Tad mēs par to runājām, ar aizkraupas pašvaldības vadītāju, tad viņš teica, tādā gadījumā, principā, arī viņiem tur jāmatvēr cilvēks, jāsludina konkursu, kad viņi to darīs. Labāk mums to darīt. Tad jau labāk mēs to darām uzreiz, un tad viņš arī pēc gada vienkārši iekļausies tajā sistēmā. Jā, jo to darbā ir daudz, tāpēc pēc tādās visām šī kaut vai informācijas sniegšanām un visu izlietības.
ministriem un visi, ko tur vēl nākotnēt. Neskaitām vēl atskaitēm, ko visu laiku nebija pieprasām. Tā, nu, tāds ir... Tā. Tā, vai vēl jau tā ir tā? Komisijā, kur ir pieteikties? Jā, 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 Es būšu atvērkāpēc varēs tajā laikā. Es baidos, ka līdz tam laikam diez vai jau konkursu varēs notikt. Kāpēc? Tu nav jābūt direktori? Nē, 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 ne par to. Vienīgais, kad ir doma, kad tas konkurs varētu fiziski notikt, kad viņš izpūt, kurā datumā? Kad tas ir? Nu, augustā noteikti tagad, nu, 20 dienas tikuitī solinām, nu, piemēram, kaut kādu 15, tad 20 kalendāra dienas ir. Nu, pieteikšanās periods vismaz 20. Jā, tas ir līdz 20. augustam, tad es varu, bet tas nav tad nekādā gadījumā. Mm. Jā. Nu, tad nezinu, es varu. Tā kā es, tāpēc es saku, ka šajā... Vairāk tie skolu saistīt. Līdz 20. augustam. Nu, vīle varbūt to. Nu, bet tur tu jau nav... Vienmēr ir tev, es tev saku, tas jau nav būtiski 20. Nē, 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 tas saistās varbūt es fiziski nebūšu vispār šeit. Jā, jā. Tad cita lieta. Jā, nu cēl ir okas, protams, vēl. Es vēlētu tevi diliņieks. Nē, paldies, nē. Bet ir tā. Vienkārši, varbūt es tiešām nebūs. Viņš nemo. Dāvis bija ļoti labs komisijā. Dāvis nav mieru. Komisijā? Nu, jā. Es nezinu, kurš pietiek ar kompetenciju Nu, es domāju, ka mēs varbūt varam īnešēt jau skolas. Tad, kad ievēlēja Inesi, es biju tajā komisijā, tad liec mani. Nu labi, nu labi, un dāvis var kaut ko. Nu labi, tad dāvis. Tu māc nē, jā. Nē. Nu labi. Labi, paldies. Nu mēs varējām runāt ar to Astru Siliņu, kad bija šī komisija un Astru Siliņu. Nu jā, jo varbūt, jo nu, to sadarbību tad tāpat ir, tā kā jāliecina. Jo tā brīdī, nu, viņa... Ja jau tieši mēs ir ielikt. Mēs arī varētu paaicināt, lai neviedrēs kaut kāds nākotnē iepragrāmās. Lai tas ir jau sadarbība. Ko direktori jūs esat? Jā? Jā? Jā, kā izglītības jautājumi ir viņi daudz. Nu jā, tieši tā, viņi jau ir tagad izglītības jautājumi. Tāpat ir sadarbība dzīve, tā viņi tur vēl pa citām jomām ir. Tas ir tāpat ir jāskatījās neatkarīgi, jā? Olimpiālis, jā. Tad mums palīdz seši, ja kāds neatstāv. Tad mēs varam arī lemjošā daļa, mums ir pirmais un otrais punkts, jā, tā nolikumu un atrasumā, kad ir tāda komisija, jā. Mēs varam arī balsot, jā, lūdzu balsot, kurš ir pat. Ja toms ir kaut kādā laika nevar. Jā, labi, mēs gaidām notri galvu, kurš ir pret. Tā, zirta, kurš ir pret. Kurš atturās. Un nepiedalās balsojumā. Tagad mēs tiekamies tikai augustā. Augustā beigās.